Labvakar, skatītāji! Latvijas televīzijas vēlēšana naktas tiešraidē. Nu jau nedaudz vairāk nekā stunda kopš balsošanas iecirkņi ir slēgti. Jā, esiet sveicināti un tās intrigas, kuri tad 9 cilvēki. Turpmāk Latvija pārstāvēs Eiropas parlamentā, tās atrisinājums mums gan vēl kādu laiku būs jāgaida, jo šīs vēlēšanas Eiropā aizvien turpinās. Jā, bet nu kamēr balsošanas iecirkņos tagad cītīgi tiks skaitītas balsis, visi plusi un mīnusiņi, mēs šeit kā jau kārtīgi. Vēlēšana naktī pār